Sveiki, mani sauc Anna, un es uzskatu, ka ēdiena nav atkritumi. Es ikdienā arī cenšos samazināt savus ēdienu atkritumus. Tas man liekas pareizi, ka vienkārši izmet ēdienu, jo tomēr tas ir resursi, viss tas ir, kā saka, ieguldīts un dažādi resursi, lai tas ēdiens būtu un tik pagatavots un tā. Kad, manuprāt, tas ir pareizi, viņi izmanto, vai arī, kad noceno un tad nopērk. Centieties ikdienā samazināt savus atkritumus, ēdienu atkritumus un domājiet tā radoši, piemēram, ko var iztaisīt no tā un tā. Un protams, plānojiet savus ēdienu reizes, man tas ir daudz, tas man ir diezgan palīdzējis, ka es plānoju tā, ko es ēdu. Un tā, lai nav tā, ka tu nopērc pārāk daudz vai pagatavo pārāk daudz, un tad vienkārši viņš paliek un tu izmet ārā.